Re! Viss ēters ir te! Kamēr daudzi autovadītāji šodien bija ciešāk pieķēršies stūrai, mūsu uzrunātie pilsētnieki par ziemas atnākšanu priecājas. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta pārstāvi norāda, ka kritieni uz slidenām ietvēm pagaidām nav palielinājuši kopējo izsaukumu skaitu. Plašāk turpinājumā. Viena ietve tīra, cita ne, bet uzrunātos tas pagaidām nesatrauc. Viņi priecājas par ziemas atnākšanu. Kā katru gadu tāda šļuriņa drusciņa ir, bet nu, ziniet, kā uz to paskatās. Var jau, protams, pateikt, ka visi galīgi garām atkal. Kaut kā šodien labs noskaņojums, šodien viss liekas ļoti labi. Pagaidām neslīd. Kaut kur ir labi, kaut kur tā, putriņa. Sniegs novembrī nevar būt pārsteigums, saka Juris. Viņš atmins, ka pirms 10 gadiem, kad uzsniga oktobrī, tad gan bija pārsteigums. Jaņmuižā, kad uzsniga 27. oktobrī sniegs, 20 cm, ka es lāpstu tīrīju savam ceretājam golfam sniegu no mašīnas. Tas bija pārsteigums. Šitas man galīgi ne. Šitas ir labs sniedziņš, jāsaka, ir. Šis sniegs? Nē. Nu, ziema tomēr nāk normāli. Ja lēni ripo, tad jau nevaina. Krītot uz slidenām ietvēm, cilvēki visbiežāk gūst roku vai kāju lūzums. Retāk galvas vai muguras traumas, saka neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Šo ziemu zvanu par krišanu uz aplidojušām ietvēm pagaidām nav daudz. Ikdiena neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādes izbrauc vidēji uz 1000 izsaukumiem. Un jāteic, šobrīd izteikti izsaukumu skaita pieaugumu mēs nenovērojam. Tas ir tāds pats kā ikdienā. Nedēļas nogalē slimnīcā nogādājām 2 cilvēkus, kuri bija paslīdējuši un krituši uz ielas gūstot traumas. Rīgā 3 gadu laikā plānots pakāpeniski ieviest centralizētu ietvi tīrīšanu. Šogad pašvaldība rūpēsies par vēsturiskā centra ietvēm, kam rezervējusi 650 000 eiro. Bet jau šorīt bijušas aizķeršanās, norāda Rīgas domē. Tīrīšanu traucējuši elektroskrērtiņi un neatbilstīgi novietotas mašīnas. Turklāt dažas ietves Rīgā palikušas netīrītas, jo īpašnieki domājuši, ka pašvaldība tīrīs visas ietves. Ārpus vēsturiskā centra īpašniekiem jāturpina ietvju tīrīšana tāpat kā iepriekš. Nākamgad paredzēts paplašināt teritoriju, kas būs jātīt pašvaldībai. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.